Re! Viss ēters ir te! Par lidošanu un par lidostu arī runāsim turpmāk. Lidosta Rīga izvirzījusi mērķi turpmākajos gados kļūt par nozīmīgu aviācijas centru Ziemeļeiropā, kas veicinātu Latvijas savienojamību un konkurētspēju reģionā. To paredz lidostas vidēja termiņa stratēģija ar nosaukumu Skrejceļš 2027. Ko ietvers jaunā stratēģija un ar kādu pārliecību pašreizējā situācija aviopārvadājumos ļauj plānot lielāku pasažieru skaitu un arī kravu apgrozījumu? To mēs pārnāsim ar Lidostas Rīga valdes priekšsēdētāju Lēlu Odiņu. Labrīt! Labrīt! Pirms iet uz nākotni, noteikti mums ir caur pagātnes prizmu tagadne jānovērtē proti par lidostas radītājiem, kādi tie izskatās pašlaik uz tā pandēmijas ietekmes fona. Es pieļauju, ka nu nav tāda stāvēšana, kā bija 20. Gada pavasarī, kad, protams, viss bija apstājies, bet nu, droši vien, ka nav arī pirms pandēmijas līmenis. Nē, pirms pandēmijas līmenis vēl, protams, nav sasniegts, bet pagājušo gadu mēs pabeidzām ar 2,3 miljoniem pasažieru. Un tas, protams, vēl ir tālu no 19. Gada rezultāta, kurā bija 7,8 miljonu pasažieru. Jāatzīmē, ka pandēmijas sakarā pirmajā pusgadā pagājušā gadā mēs spējām apkalpot tikai 400 tūkstoši pasažierus, pavisam niecīga daļiņa. Un otrajā pusgadā, pēc tam, kad valdība atcēla ierobežojumus un ļāva ceļotājiem ieceļot Latvijā bez papildus testiem, bez pašizolācijas un citiem ierobežojumiem, tad strauja situācija mainījās. Un jūlijā un augustā mēs jau vērojām stipru izaugsmi un sasniedzām apmēram 50% no 19. Gada līmeņa. Un, kā jau teicu, tad gadu pabeidzām apmēram arī 2,3 pasažieru apjomā. Un ar 2,3 miljonu, jā. Mhm. Un finanšu rezultāti prognozējumie ir apmēram zaudējumi 9 miljonu. 9 miljonu zaudējumu 2021. Jā, gadā. Kas ir par apmēram 10 miljoniem labāks rezultāts, nekā mēs bijām budžetējuši. Nu ko, tas jau ir laba ziņa, bet pēdējā laikā ziņu virsrakstos diezgan skaļi ir izskanējis, ka Latvija zaudē Lietuvai lidostas rādītājus, un tiesa Lietuvā tiek saskaitīti trīs lidostas rādītāji kopā. Pie mums ir Lidosta Rīga tikai kritika par to, ka atbalstām ļoti pamatīgi Air Baltic, bet tai pašā laikā, nu tā netieši, pēdiņās nosūtam atpūsties gribētājus uz kaimiņu valstīm, jo tur ierobežojumi mazāk. Kā jūs redzat, kāda pat laban ir konkurētspēja Lidostai Rīga salīdzinot ar kaimiņiem? Mēs zaudējām nedaudz šīs pozīcijas pagājušā gada sākumā. Es tikko minēju, ka pārvadājām 6 mēnešu laikā tikai 400 tūkstoši pasažierus, un šī ierobežojuma, kas bija Latvijā spēkā pagājušā gada sākumā, bija daudz stingrāk nekā tas bija mūsu kaimiņu valstīs, kas arī rezultējās ar to, ka pirmo 3 mēnešu laikā mēs zaudējām lidostām Lietuvā, bet šeit jāatzīmē, ka ja mēs salīdzinām Rīgas lidostu ar Viļņas lidostu un Tallinu, tad mēs joprojām savas līdera pozīcijas esam saglabājuši kā lielākās lidostas, ja salīdzināmies savā starpā. Un gribas atzīmēt, ka lidojuma skaita ziņā mēs joprojām esam nepārprotams līders un tāpat arī ar kravas apkalpošanu. Bet nu, acīm redzot, ir kaut kādas jomas, kurās varētu labāk, vajadzētu labāk un kā jūs arī pašos to skatāties? Proti, vai ir kaut kādi, nu, iespējams, mēs drīz arī pāriesim pie šīs stratēģijas, bet kaut kādi plāna punkti būt tuvākam nekā Skrejceļā 27 tuvākiem laikam, kā šo konkurētspēju vēl vairot un piesaistīt? Patiesību sakot, tieši šī jaunā stratēģija arī paredz visu pa gadiem attīstību, kā mēs to plānojam un kā mēs plānojam atkopties no Covid krīzes. Un šobrīd jau tā situācija ir izlīdzinājusies, mēs esam savas līdera pozīcijas pēdējo mēnešu laikā jau atkal atguvuši. Kas attiecās uz šo stratēģiju, ko mēs esam izstrādājuši un apstiprinājuši pagājušajā gadā, tad viens no lielākajiem projektiem, kas ir paredzēts, tā ir šī sestās kārtas attīstība, jaunā termināla būvniecība. Mēs tāpat plānojam arī attīstīt biznesa parku, kas atradīsies otrā pusē no jaunās Rail Baltic stacijas. Un līdz ar to šie trīs lielie projekti Rail Baltic, kas paplašinās mūsu savienojumu gan ar Latvijas citām pilsētām un Baltijā. Līdz ar to būs tiešais savienojums arī ar Lidostu Rīga un biznesa parka attīstība kopumā veicinās arī šī Ziemeļeiropas gaisa satiksmes centra attīstību. Nu, skaidrs, ka nevar neplānot un nevar stratēģiskai vīzija nebūt, bet tā pašā laikā, kā jūs teiktu, vai pašlaik tādus lielus plānus radīt var ar normālu vajadzīgu pārliecību, jo es domāju, ka 19. Gadā, ja kaut kāds būtu šādu stratēģiju rakstījis, nu neviens tādu bedri
nesapņos nevarēju izsapņot, kas sekoja pēc tam. Pilnībā piekrītu, 19. Gadā arī tapa šī vīzija būt par Ziemeļeiropas gaisa satiksmes centru, bet pagājušā gada laikā, izvērtējot tieši nākotnes perspektīvas, ir saprotams, ka jāiet ir šajā virzienā, un ņemot vērā Rail Baltica attīstību un stacijas izbūvi, Lidostā Rīga, mums arī jāpūvē arī savus terminālus, lai varētu veidot šo savienojumu. Un jāsaprot arī, ka 19. Gadā mēs jau bijām pilnībā praktiski savu kapacitāti publiskajā daļā izsmēluši. Mūsu vecais terminālus vai esošais terminālus šobrīd ir paredzēts uz 3,5 miljoniem pasažieru. Tad attīstības stratēģijai fundaments jau bija ielikts tikai tagad skaidrs? Fundaments jau bija ielikts un no visām pusēm raugoties, mēs bijām ļoti labās pozīcijās un arī šobrīd esam, jo arī citas Ziemeļvalsts ir tāpat zaudējušas cīņā ar Covidu kā mēs, un apmēram mēs šobrīd tāpat esam vienādās izejas pozīcijās. Nu, ko, ja izejas pozīcijas vienādas, tad, protams, tas daudz lielākā mērā palielina iespējas arī labi startēt tālāk. Mazliet konkrētāk par šiem lielajiem projektiem, kad pamatakmeņus ir plānots iemūrēt? Ja mēs runājam par jaunā termināļa būvniecību, tad šobrīd mēs esam pabeiguši darbu pie projekta izstrādes. Projekts ir nodots ekspertīzē, tiks pabeigts marta beigās, un tad otrajā ceturksnī mēs plānojam izsludināt jau būvniecības konkursu pirmo kārtu. Cik izmaksās jaunā termināļa būvniecība? Kopīgās investīcijas, kas ir ietvertas šajā mūsu vidējā termiņa stratēģijā, ir uz apmēram 257 miljoniem. Jaunais termināls un sestā kārta, tie ir citi projekti, kas ir saistīti ar šo jauno terminālu, apmēram varētu izmaksāt 155 miljonu. 155 pats termināls kā tāds. Ņemot vērā, ne pats termināls, bet šī sestā kārta, jā, jo tur ir kopā arī bagāžu komplektācijas jaunā piebūve. Varbūt mazliet vizualizējiet mūsu skatītājiem, lai būtu tāds iespējas, kā tad izskatīsies lidosta, tad, kad šo sesto kārtu pabeigs. Vai varēs atrast vispār, kur ieiet un kur iziet laukā? Cik ilgi būs jāiet no viena termināļa galva līdz otram? Jo arī šobrīd jau pirmie darbi jau ir uzsākti, kas attiecās uz Rail Baltica būvniecību, un viņi sāk tieši ar šo jauno pievadceļu izbūvi. Pievadceļi būs, nebūs ceļš šobrīd, kas iet uz lidostu, bet būs nedaudz tā kā pa labi. Un tie būs jaunie pievadceļi, pēc tam tiek būvēts Rail Baltica tur, kur apmēram šobrīd ir stāvvietas priekšā. Jā, skaista šeit ir šī fotogrāfija, jūs redzat arī vizualizāciju. Un tā tad ir termināls savienojums ar Rail Baltica, un tālāk ir šis biznesa parks, kurā tad mēs plānojam attīstīt dažādu uzņēmēju darbību un viesnīcas un konferenču zāles, noliktavas loģistika. Ar cik lielu pasažieru skaitu lidosta rēķinās un sagaida, ka tie tiešām arī ieradīsies, lai šis projekts, katram projektam ir jāatmaksājas kādā brīdī? Jaunais termināls būs paredzēts uz 12 miljoniem pasažieru apmēram tā, ja? Un mēs 2027. Gadā plānojam apkalpot 9 miljonu pasažieru. Vēl viens jautājums tīri praktisks, īstenojot šos te lielos projekts, jau tagad, cik jūs minējāt, būs autostāvvieta vietā, jau tagad autostāvvietas, nu, cik ir nācies būt, izskatās līdz Ūkai gandrīz vai pilnas, gana liels pasažieru skaits no Latvijas arī izlido. Kā ir plānot šo infrastruktūru nodrošināt? Autostāvvietas, tā mēs pievēršam īpašu uzmanību, jo, kā jūs teicāt, jā, jau šobrīd pīķa stundās, atsevišķās dienās ir jau grūti atrast varbūt pirmajā autostāvvietā vietas, bet mēs plānojam attīstīt jaunas autostāvvietas un arī plānojam būvēt daudzstāvu autostāvvietu arī turpat blakus Rail Baltica stāciju.